Vektori matemātikā. Tad vektors ir nogrieznis ar noteiktu virzienu. Vektora modulis ir vektora garums. Šie termini būtu jāzina. Ir dažādi veidi, kā saskaitīt vektorus. Ir viens princips, var dažādos veidos iedomāties, kā vektoru saskaitīt. Pirmais mums ir paralelogramu princips, ka tu paņem uzvelc paralēlas līnijas jau esošajiem vektoriem, un summas vektors ir šī paralelograma diagonāla. Tad vektoram M uzvilktā paralēlā līnija un vektoram A uzvilktā paralēlā līnija veido summas vektoru B. Tad mums otrs princips ir vienkārši salikt pa kārtām šos vektorus. Tas būtu pirmais vektors, tad otro vektoru pieliek pirmā vektora beigu punktam un izveidojas summas vektors. Šis arī jāpieliek no pirmā vektora sākuma punkta līdz pēdējā vektora beigu punktam. Tad mums ir tādi termini kā vienādi vektori. Tie ir divi vai vairāk vektori, kuru moduļu garumi ir vienādi, un arī virziens ir vienāds. Tad mums ir pretēji vērsti vektori, kuri vienkārši atņemsies no šī vektora. Jaunais vektors būs tas gabals, ko otrais vektors nenoklāja. Un nulles vektors būs, kad ir vienādi vektoru moduļi, bet viņi ir pretēji vērsti. Tas būs nulles vektors, viņa skaitliskā vērtība 0. Vektoru koordinātas, šeit redzamās 2 un 1, tas būtu vektora garums. Tā kā viņš iet divas rūtiņas pa labi un vienu rūtiņu uz augšu. Divas rūtiņas pa labi un vienu uz augšu. Tas ir šis te vektors. Ja šie skaitļi būtu negatīvi, tad viņš iet pretēji. Mums ir uzdevums uzzīmēt vektoru M. Šeit dodas koordinātas. Tas ir 3 rūtiņas garš un 2 rūtiņas augsts. Vienības var teikt, bet rūtiņas arī. Šis ir vektors M, un ar vektoriem ir jāzīmē bultiņi. Tad mums ir dots paralelograms, un ir jāpasaka, kur vienādība ir pareizi. Ja mums pirms vektora ir mīnuszīme, tas nozīmē, ka šis vektors iet pretēji nekā viņš oriģināli ir vērsts. Tā kā redzams, ka mūsu B vektors ir šādi. Ja viņš, piemēram, būtu mīnus B, bultiņas virziens būtu šeit. Tad pirmā vienādība ir B vektors mīnus D vektors. Viņš iet pretēji. Oriģināli viņš gāja uz augšu, tagad pretējies. Jaunais summas vektors no iepriekšējā vektora sākuma punkta līdz pēdējā vektora gala punktam. Tur uzzīmēt labāk. Jaunais vektors. Tas patiesi ir vektors DB. No šejienes sākot līdz B, jo tas ir vektors.